bailīgāks par zaķi. Zaķis žēlojas pie Dieva par to, ka viņš tāds bailīgs esot radīts. Dievs atteicis: par to tev atkal garas ausis, ka vari smalki dzirdēt savu uzbrucēju, un vieglas kājas tam izmukt. Zaķis ar to nav tomēr bijis apmierināts un gājis uz strautu slicināties. Tvarde redzama, ka viņai skrien zaķis taisni virsū, sabijusies un iesprukusi strautā. Nu zaķis redzējis, ka ir taču viens zvērs, kas no viņa bistas sacis pilna kaklas meties, no kā viņam parplisusi virslūpa.